Pabeidz dziesmu! Lielā zīmē! Love it! Pabeidz dziesmu! Dzels griezēj! Šī pasaule mums jāsagriež! Dzels griezēj! Es nekad nevilktu. Kleitu uz balli. Bet tā, es vilc. Vairs nekad. Omnibus, omnibus, iebrauc manā dārzā būs. Izbraukā man tomātos, redīsus un burkānus un aizbrauc nezināmā virzienā. Meitenes Rīgā ir ļoti skaistas. Love it. Mani var iepriecināt? Garšīgas lietiņas. Karbonāde kraukšķīgā, rīkartupeļi. Barbekju mērci. Lielā zīve. Labsirdīga bija, mazo zīvi. Tikai mazliet pabaidīja. Lielā zīve. Lielā zīve. Lielā zīve. Labsirdīga bija. Kad skatos uz sevi bildēs, es... Redzu mazu blenderi. Ne, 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 nevajag. Bez mums jau nevar tik un tā. Lai kur ar skatos, ir tikai cilvēki, kas mirst no laimes tavos matos mirtu es pats. Tur ciemā, kur iekurtas krāsnis, ēnu teātri spēlē. Tas taču ir, nu, X-faktors, ne, bet man vēl jāpaspēj. Izbeidz. Nu, es nevaru. Nu, viņiem speciāli tā neloģiski.